veltīt Latgalei. Un man gribējās nodziedāt jums vienu tematisku dziesmu. Toļi dzīvoj monā meilo, as navaru sazatēj. Toļi dzīvoj monā meilo, as navaru sazatēj. Ņemšu staļī sirmo zirgu, jāšu milāp savārt. Ņemšu staļī sirmo zirgu, jāšu milos apsavāt. Ach, ja man tā dziedāt, cik skaisti. Kāzas. Kāzas ir viens no skaistākajiem mirkajiem katras sievas dzīvē, katras meitas dzīvē. Un par šo mums tuvāk pastāstīs ļoti tālu ceļu braukuši no Daugavpils. Daugavpils Baltkrievu kultūras centra. Baltkrievu kultūras izglītības biedrības uzdīm ansamblis Kupļinka. Kupļinka. Sagaidām aplausus. Vadītājs Večislavs Petrovs. Daugavpils Baltkrievu tautas dziesmu. Piedādiet. Baltkrieviem ir raksturīgas tādas īpašības, kā mīlestība pret darbu, labsirdība, viesmīlība. Un šodien jūs izbaudīsiet to viesmīlību caur mūsu demonstrētam Baltkrievu zemnieku kāzam, kuras svin jautri, plaši, liela draugu pulkā. Daugavpils Baltkrievu tautas ansamblis Kupļinka parādīs jums kāzu rituālu. Tas notiek sestdienas vakarā, kad Līgavas māja nāk radi un draudzenes. Viņa spin vainadziņus no mirta zālēm, pielīkā Līgavai plīvuru un pārliecinē viņu nebaidīties no laulības dzīves. Savukārt Līgava pateicas mātei, tēvam, krustmātei un brālim par labu audzināšanu un labsirdību. Līgavu apsaidina uz mucas ar aitas ādu, lai laulības dzīve būtu pilna ar laimi. Ar dziesmam un dejam draudzinas novallīgavai laimīgu laulību. Māte un tēvs svēta meitu. Daugavpils ansamblis Kupļinka – kāzu rituāls. Дачушка, а ці усіх ти сьогодні паклікала у хату? Треба, каб було много гостей у нас. Усіх звала, треба зараз прийти. Ну, нема нікого, ну що ж це таке? Ай, почекай, маточка, почекай. Ну, почекаємо, дороженька, каб тільки зайшли у нашу хату, не минули, як же це буде? Ой, добрий вечір у хату, добрий вечір у хату. Добрий вечір, дорожниця. Хресниця, ти собрала там всіх гостей, дівчатки прийдуть, а ти все подрихтовали для ванушки. Все подрихтовали, запросили гостей, чекаємо. Ідуть. Добре. Заходьте, калі ласки, дівчатки. Сугорная субботочка настала, сугорная субботочка настала. Наша маленькая
Субботочка. Спляли молодой
вяночек, спели песеньки, станцевали, слезки были, ну як же иначе, бо гэта апошні вечер у родной хатцы с родной мамкой. Ну а завтра мы вас запросим на наше белорусское веселье, калі ласка. Aplausi Daugavpils Baltkrievu kultūras centra ansamblim Kuplinka. Kupaļinka, vadītājs. Viačeslavs Petrovs. Kārtīgiem aplausiem pavadam mākslinieks. Pēc savukārt.